Saulgriežos latviešu kopienas kopā sanāca vairāk nekā 40 sarīkojumos 24 valstīs. Visvairāk jauņu pasākumu notika ASV, svinot 8 dažādās vietās, taču vislielākais svinētājs skaits ārpus Latvijas ap 3500 pulcējās Lielbritānijā Jāņu festivālā. Vairāk stāsta latvieši.com diasporas reportieri. Austrālijā Adelaides latviešu īpašumā Dzintari Jāņi aizvadīti godam, Jāņa mātei un Jāņa tēvam sagaidot Jāņa bērnus, pēc tam dodoties kopīgās rotaļās un dančos, lai pēc vakariņām apdziedātos pie ugunskura pludmalē, bet no rīta mostos ar pankūkām brokastīs. Savukārt Itālijas latviešu koris Saule Jāņu svinēja piedaloties Latvijas rādijā gadsimta garākajā līgo dziesmā. Bija iespēja dzirdēt līgo dziesmu tieši ētrā Latvijas rādijā. Un kas varbūt vēl skaistāks kā līgot kopā ar latviešiem šeit? Luksemburgā vispirms tika pīti vainagi, lai vēlāk dziedātu, dejotu, dotos kopīgās rotaļās un, protams, mīlotos ar latviešu gardumiem. Lielākās Jāņu svinības ārpus Latvijas, Lielbritānijas straumēnos turpinājās 3 dienas, taču svinēts tika arī citur valstī. Tā Anglijas dienvidrietumos aptonā pie Severnas tika sarīkota zaļumbāle, kur 2 dienas dzīvojot teltīs tika dziedāts, dejots, iets rotaļās, spēlētas sporta spēles, un bērni varēja izlēkāties pēc sirds patikas pilnīgi par brīvu. Tas ir kaut kas pavisam citāds. Es nekad neko tādu neesmu piedzīvojis, un siers tas bija pavisam savādāks, bet ļoti garšojis. 2 dienas Jāņa tika svinēti arī Īrijā, Dublinā, baudot koncertu, piedaloties kopīgās dziesmās un dejās, vēlāk sacenšoties sporta spēlēs un pat sievu nešanas sacensībās. Latvietim kas ir sirdī? Latvietim sirdī Latvija. Latvija ir kas? Latvija ir Jāņa. Mums latviešiem netraucē 49 grādi, lai savāktos kopā. Ēstu sieru, ceptu sašliku un lektu pāri ugunskuram. Apvienotajos Arābu Emirātos Jāņi nosvinēti no svēlmes glābjoties pie ventilatoriem, kuros iebērts ledus. Taču karstums nebūtu netraucēja lekt pāri improvizētam ugunskuram. Savukārt Vācijā, latviešu centrā Bērzaine, Jāņu svinēšanas tradīcijas tiek ievērotas jau 70 gadus pēc kārtas. Tiek lasītas Jāņu zāles, pīti vainagi, kopīgi siet siers, lai vēlāk dotos uz Jāņu sētu baudīt koncertu, iedegt ugunskuru, dejot un dziedāt, bet no rīta sagaidīt saulēktu, mazgājoties rīta rasā. Ilze Kalve, latviešu.com sadarbībā ar diasporas reportieriem visā pasaulē.